Tas sākās īstenībā jau pamatskolas laikā. Piedāvāja skolotāju aizbraukt uz vienu tādu kā konkursu rajona mērogā. Advents vainaga dekors, noformējums kaut kas tāds. Un pirms tam es biju veidojis mājās pāris darbus, tā kā priekš mājām sev ģimenei. Tad es izdomāju, labi, aizbraukšu, pamēģināsim, kas un kā. Un vienkārši elementāri uztaisīju advents vainagu. Tā arī tas darbs tika novērtēts arī kaut kādu vietu, es neatceros jau, kā tas bija. Un atzinību guvu par to, ka kreatīvs darbs bija izdomāts. Un tad arī tā pamazām tā lieta ir aizgājusi. Un tad es sāku veidot draugiem, paziņām vainagus. Un pamazām. Un tad bija vidusskolā bija kaut kādi piedāvājumi, izaicinājumi. Un pēc tam jau savukārt atnākot uz Rīgu, Jelgavu. Tad arī šeit bija tā, kad draugiem, paziņām, jaunajiem iegūtajiem kolēģiem arī bija piedāvājums, kad varētu uztaisīt kādu advents vainagu, vēl kādu dekoru. Tad arī pamazām tas arī attīstījās vairāk, un tas jau bija tāds kā neliels sava veida piepelnīšanās variants kā studentam. Tā kaut kā tas viss ir iesācies pamazām lēnu garu, bet turpinu darboties šajā nozarē. Man ir pašam savs bizness un piedāvāju savus darbus gan dekorēšanā, gan ziedu pušķu veidošanā. Man varbūt tas nav tas standarta variants, kad man ir daudz bildes saliktas un tāds pušķis, tas maksā tik. Un kad copy paste tas būs, mani darbi ir individuāli. Es mēģinu uzzināt, ko klients vēlās. Tad arī izgatavot to ziedu dekoru pušķi pēc viņa vēlmēm. Vai nu arī kā man ir īstenībā, kad klienti jau uzticās man tā, kad viņi pazana: "Čau, Pēteri, es gribu ziedu pušķi." Un tas arī viss. Pasaka budžetu attiecīgi, kādā vajag izveidot, un tādā arī es izveidoju. Un ir ļoti bieži arī gadījies tā, kad klients saka: "Kā tu zināji, kādas krāsas tieši vajadzētu?" Klienti nodomājas, ko gribētu, un es kaut kā nolasu to, nezinu. Vienkārši pašam saliekās prātā tās idejas un domas, ko es varētu izveidot. Katram floristam, katram dekorātoram ir savs rokraksts, kā viņš sev pasniedz, kā prezentē, kā viņš veido savus ziedu pušķus, kā viņš veido tos salikumus. Jo es, piemēram, nebaidos no krāsu salikumiem un es salieku tādas krāsas, kas varbūt es nesiet citiem cilvēkiem kopā galvā. Jo ir arī bijuši tā, ka draugi, paziņas arī, kam es esmu taisījis ziedus, kad pasaka tā, ka es nebūtu iedomājušies tādas krāsas salikt kopā. Es esmu drosmīgs un es arī cenšos to parādīt visiem. Jo es uzskatu, nav no kā baidīties, jo tās ir tomēr ziedi, kas pa sevīm ir jau skaisti, jo viņus var samiksēt, sakombinēt ar dažādiem citiem materiāliem vai ziediem kopā. Var radīt tiešām ļoti pasakainu burvību. Mani pušķi nebūs perfekti, apaļi, skaisti, gludi. Man viņi būs vairāk tādi mežonīgāki, brīvā stila pušķi ar dažādu krāsu salikumiem. Nav viss, ka uzreiz sanāk, ir kādreiz arī, kad jāpārtais kāds darbs vai vēl kaut kas, bet vienmēr jau var mācīties no savām kļūdām un veidot to visu vēl labāku. Īsumā ziedi jau ir mana tāda kā meditācija, relaksācija pēc garas darba dienas patstāvīgajā darbā. Un es varu ar tām varbūt krāsām izspēlēties un izveidot kaut ko tiešām vau, fantastisku darbu un iepriecināt kā citu cilvēku. Jo tās ir tomēr mēs dāvinam un radam emocijas klientam. Pilnībā visi darbi no A līdz Z. Parasti, man liekas, klienti un viesi redz, Pēteris nofučējis ar skaistu ziedu pušķi un reklamē ar skaistu pušķi smaidam un visi forši, bet diemžēl tā nav. Tas darbs ir smags. Sievietes to arī dara ļoti smago darbu, jo jācilā ir ūdens spaiņu, jeb ūdens bunduļi, vāzes ar ūdeni pieliec. Puķu kastes nav vieglas, ja puķis atnāk iekšā, jo tāpat tās ir savi 30 kg, 20 iekšā katrā kastē. Pārsvarā florists arī dara gan mazgā grīdas, gan arī palīgtelpas, gan kārtotos ziedus, pierakst pasūtījumus, atbild uz telefonu zvaniem, pieņem ēpastus. Pilnībā visus darbus daram. Nav tā, ka būtu tikai skaists, sataisam ziedus, atdodam un viss. Tas ir ļoti smags darbs īstenībā. Pēdējā laikā, kas ir novērots, ka klienti uzrodās pēdējā brīdī, viņi pamostās iepriekšējā dienā, klau, vajadzētu ziedu pušķi vai divus vai trīs. Tad to arī domā menedžē, kā tu arī to pasūtījumu izpildīt. Jā, Latvijas mērogā ir zināmi floristi, kas ar to darbojas. Varbūt tās viņiem nav tik
var teikt, nu, mēs neesam tādi baigie spīdekļi, varbūt tās tādā ziņā, ka mēs tur visur esam priekšā un tā tālāk. Protams, pārsvarā jau sievietes ir priekšā ziedsalonos un darbojās ar ziediem, bet džeki floristi vai vīriešu floristi, var teikt, ir salīdzinoši maz, jā. Nu, es pazīstu, man liekas, vismaz zinu, kas ir Latvijā 3-4 vīrieši, kas darbojas ar ziediem. Varbūt tas ir vēl kāds, jo ir arī daudzi, kas nodarbojas tieši ar dekorēšanām tikai, un viņi tā, ka, nu, neparādās, viņi zem kādās aģentūras vai vēl kaut kur. Bet ir Latvijā arī tas attīstās, ir pāris kadri, kas ar to nodarbojas. Nē, ir tā, ka varbūt tās cilvēks nomulsina nedaudz, kad džeks priekšā ir, kas tā kā būs, kas pieņems pasūtījumu, vai piemēram tas telefons zvana uz telefonu, un parasti jau, nu, gaidu, kad atbildēs sieviete, bet ir tā, ka tā paceļu es un atbildu vīriešu balsi, un tad ir tāds bišķiņ mulsuma brīdis labdien, un pazūd, tā ka es atbildu atpakaļ, un tad arī turpinās tā saruna. Varētu būt Latvijā, tas ir baili, ir cilvēkiem uzticēties tā kā vīrietim dekoratam, jo viņš cilvēki domā, ka viņš nespēs radīt kaut ko tikpat elegantu un skaistu kā sieviete, kas ir floriste vai dekorātore, bet es uzskatu, ka tas ir, nu, maldīgs uzskatījums, jo būsim reāli arī pasaulē, vīrieši floristi ir ļoti talantīgi un spēcīgi. Tā aizspriedums tas ir vairāk vai mazāk, bet tai pašā laikā, kad arī, piemēram, tas samulšušais klients, man to zied pušķi, nu, viņš tad, kad saņem to, viņš ir, nu, pārsteigts, kad arī var būt, kad ir ļoti lieliski. Varbūt kādreiz kaut kur ir, bet es tā baigi neesmu piefiksējis. Es arī tam nepievēršu baigi uzmanību, kad džeks dekorators ar puķiem nodarbojās, ka tas ir kaut kas slikts. Nu, būsim reāli. Nu, mēs varam katrs darīt to, ko mēs gribam. Un man arī tā ir. Es daru to, kas man patīk un tas, kas man padodās. Es par to nekaunos un nebīstos no tā. Es domāju, ka katram ir jābūt pašam sev pirmām kārt. Un, ja ir tas aicinājums un ir vēlme darboties ar ziediem vai, nezinu, ar kādu citu lietu, ko daru, varbūt tās sievietes un vīrieši tā kā nedarītu, varbūt tās, nezinu, tas ir vīrieši šuvējs, piemēram. Nu, tas arī nav, man liekas, izplatīts, bet, nu, ja ir vēlme un ir interese un ir, ka var teikt, varbūt tās pat talants, nu, tad tas ir jāattīst, nu, tas ir jāveido, jo nav no kā baidīties īstenībā. Es uzskatu, ka ir jābūt brīvam un ir jābūt... Jābūt tam, kas tu esi, nevis piespiest sevi darīt to, kas tev nepatīk. Un, nu, tā arī ir. Es cenšos darīt tas, kas man patīk un kas man padodās.